Kā ir, Kristof, ar tā saucamajām dienas prognozēm? Cik daudz vispār viņas cilvēki var traktēt kā sev atbilstošas? Tā sauktos horoskopus. Tā sauktos horoskopus, jā. Jā, nu, horoskops ir tas, kas viss planētu kopums ar tās prognozes ir nosaukuši par horoskopu, jo tas ir iepriekšējā gadsimta sākumā. Pirmoreiz kā nodēvēja, tā vilciens aizgāja. Bet es teiktu tā, ja zinu, kuras lasīt, tad var precīzi izlasīt. Ļoti svarīgi ir, kurš to raksta. Jo, ja raksta astrologs tam un apakšā ir parakstījies, tas ir tā kā komentāriem. Tur kāds par to galvo liek. Jā. Nu, tēlaini sakot un garīgi skatot, liek galvu ķīlā, ka viņš par tiem vārdiem atbild. Kuriem nav paraksti vai kuri sagrāvstīti no interneta, tur es pat neiesaku. Dievs vien zina, kas tur ir, vai ne? Dievs vien zina, jā. Katrs jau atrod to, ko viņam vajag, jā. Lai visi te grauds trāpās. Bet tās, ko es esmu rakstījis, un tā metode, ko es izstrādāju, viņi ir gana precīzi, ja, kā es jau teicu, zinu, ko lasīt. Un dāmām ir jālasa horoskopi, jeb tie dienas apraksta prognoži pēc mēnesis zīmes. Un uzreiz secīgi jautājums, cik daudz dāmas zina, kāda ir mēnesis zīme. Jo saules zīme nosaka, ko visi it kā zina, tāpēc, ka viņam tas mēnešu nogrieznis. Jā. Nu, tie ir tie, lai cilvēki saprastu, saules zīme, tas ir tas mežāzis, ūdensvīrs. Jā, zodiaks, kur saule iegājas kādā zīmē. Jā. Un tie ir priekš vīriešiem. Aha. Jo saules zīme ir vīrišķais pirmsākums. Ja kāda dāma sajūtas ļoti vīrišķīm, kā lai viņi lasa klasiku, pēc klasikas tos dienas horoskopus, tā sauktās. Bet viņai būtu jālasa pēc mēnesis, jo mēnesis atbild par sievišķo pusi, par viņas būtību. Tātad sanāk, lielākā daļa vienkārši nepareizi lasa. Un visgudrāk ir abas divas lasīt. Un patiesībā tur pa vidu.